Daugavpils pašvaldība īsteno vairākas programmas, kas ļauj daudz dzīvokļu māju iedzīvotājiem saņemt līdzfinansējumu īpašumu atjaunošanai un mājām piesaistīto zemes gabalu labiekārtošanai. Ar pašvaldības atbalstu var uzlabot mājokļu energoefektivitāti, labiekārtot bērnu rotaļu laukumus, atjaunot balkonus un citus konstruktīvos elementus, izbūvēt vai atjaunot apgaismojuma sistēmu, uzstādīt atkritumu konteineru nojumus, atjaunot zālienus un soliņus, kā arī izbūvēt vai atjaunot brauktuves ietves un stāvlaukumus. Daugavpilieši arvien aktīvāk izmanto šādu iespēju sakārtot savus īpašumus. Tās programmas jau strādā jau ilgus gadus, iedzīvotāji jau to ir novērtējuši, un mēs arī redzam pēc šī gada jau rezultātiem pieteikumiem, ka pieteikumu skaits pieaug, uzskatu, ka pašvaldības līdzfinansējums teritoriju sakopšanā ir ļoti, teiksim, labs finansiālā ziņā, ja. Piemēram, stāvlaukumu izbūtas ir līdzfinansējums 70% un apmaksājumu tehnisko projektu. Citi darbi, gan arī energoefektivitāte, tur ir mazliet savādāki procenti, bet nu, man ir tāds gandarījums, ka cilvēki ir sapratuši to pozitīvo, ka tas ir ne tikai uzlabot dzīves kvalitāti savā piemājas teritorijā, un jebkurā gadījumā šie veiktie darbi viņi uzlabo viņu īpašumu kopējo vērtību. Pašlaik lielākā aktivitāte novērojama stāvlaukumu izbūvē un asfalta seguma atjaunošanā. Saskaņā ar Daugavpils dzīvokļu komunālās saimniecības uzņēmumu sniegtajiem datiem, šogad kopumā plānot sakārtot gandrīz 20 šādus objektus dažādās pilsētas apkaimēs. Dažu objektu dokumentācija vēl ir saskaņošanas stadijā, taču jau šobrīd pašvaldības piešķirtā līdzfinansējuma apmērs 9 projektiem sasniedzis 328 tūkstošus eiro. Šogad ļoti strauji dzīvokļu īpašnieki aktivizējas un viņi remontē asfalta segumus, ierīko autostāvvietas, uzstada bērnu rotaļu laukumus arī. Salīdzinot ar pagājušo gadu, divreiz vairāk pieteikumu un uz doto brīdi pabeigti darbi 4 objektos, notiek procesa 8 objektos un vēl plāna vairāk par 5 objektiem, ko plānojam šogad pabeigt. Jebkurš dzīvokļa īpašnieks ir tiesīgs uzrakstīt iesniegumu vai atnākt namo apsaimniekošanas iecirkni vai pie mūsu inženieriem parunāt, kas ir iespējams, no sākuma risināt, ko viņi vēlas. Pēc tam atnākt, uzrakstīt iesniegumu, mēs veiksim dzīvokļu īpašnieku aptauju vai sapulci, lai apstiprinātu šo lēmumu. Ja pozitīvs lēmums, mēs veicam iepirkumu projektam, pēc tam darbiem un viss tiks iztenots. Lai saņemtu pašvaldības līdzfinansējumu, nepieciešams saņemt 50% plus viena dzīvokļa īpašnieka piekrišanu. Bet gadījumā, ja tiks ierīkota uzstāvvieta, būvdarbiem jāpiekrīt 2/3 no visiem dzīvokļu īpašniekiem. Plašāka informācija par atbalsta veidiem un noteikumiem pieejama telefoniski zvanot ZKSU speciālistiem pa tālruņiem 6540772, 6540772, kā arī uzņēma vietnē www.zksu.lv. Sīžu sagatavoja Daugavpils Valstpilsētas pašvaldības komunikācijas nodeļa.